Es atzīstos godīgi, šobrīd tādas skudriņas vēderā. Un, nu kā nu nē, jaunais mācību gads tūlīt klāt. Lai pārrunātu aktualitātes un svarīgākās izmaiņas pirms jaunā mācību gada sākuma, Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolā aicināti novada izglītības iestāžu vadītāji, lai kopīgi spriestu par kompetenču pieejā balstītu izglītības satura ieviešanu un drošu mācību procesu organizēšanu, izvērtēt skolu resursus un pielāgojot vidi. Tas ir jaunais mācību saturs, tā ieviešana, cik mēs esam gatavi. Tātad šobrīd, 1. septembrī, šis izsapņotais sapnis kļūst par realitāti. Jā, nu tas notiek īstenībā dzīvē. Redzēsim, kā mums veiksies, bet es esmu pārliecināta, ka būs labi. Kā mēs zinām, skolēnu skaits izglītības iestādēs ir atšķirīgs, un tas nosaka arī to, kāda drošības pasākuma katrā skolā, katrā pirmskolā vai sporta skolā, mūzikas skolā vai jauniešu centrā ir jāveic. Tās ir lietas, kas ir tās svarīgākās šodien. Kuldīgas otrā vidusskola mācību gadu uzsāks ar izaicinājumu, jo skolā līdz janvārim paredzēti remontdarbi, tāpēc mācības tiks īstenotas divās adresēs. 5-gadīgie, 6-gadīgie bērniņi un skolēni līdz 4. Klasē paliks skolas atrašanās vietā Jelgavas ielā. Savukārt 5. līdz 12. Klašu skolēni ceļu mēros uz bijušo pamatskolas ēku Ventspils ielā. Mazajiem bērniem, varētu teikt, būs vienkārši ideāli apstākļi, jo viņiem mēs varējām nodrošināt gan katrai klasei savu garderobi, gan pat tualeti. Pamatskolā mēs arī esam maksimāli centušies viņus izvietot tā, ka katrs dzīvo savā aliņā un minimāli krustojās viņu pārvietošanās ceļi. Ēdināšanu mēs varam nodrošināt izvērstu, izklaidētu. Arī Turlavas pamatskolā 1. līdz 4. klašu skolēni tiks nodalīti no 5. līdz 9. klašu skolēnu plūsmas. Skolānu skaits ir neliels, tāpēc mācības tiks nodrošinātas divās skolai piederošajās ēkās. Arī ēdināšanas jomā ieviestas izmaiņas. Šajā gadā ar pusdienām jānodrošina savi un arī blakus esošo skolu bērni, kopskaitā ap 180. Mēs attālinātās mācības situācijā ielecām tādā nezināmā vilcienā un pamēģinājām, kā ir barot ne tikai savas skolas bērnus, bet vēl arī Vilgales skolas un Laidu pagasta bērnus. Mums šobrīd ir tā situācija, nu, kad mēs esam izpelnījušies to, ka mums piedāvāja ēdināt arī Laidu pamatskolas skolēns un Sermītes pirmsskolas grupas bērnus. Un es esmu pateicīga savām darbiniecēm, kuras apņēmās gan tajā attālinātajā mācību laikā to darbu, kas bija ļoti grūts. Svarīgākā lieta no tām bija šīs vērtēšanas kārtības, kuras mēs caurskatījām kopā, izrunājām lietas, uz kurām jāvērš uzmanība. Vilgales sākumskolā visu vasaru strādāts pie tā, lai jaunajā mācību sezonā būtu atbilstoši iekārtota vide Montessori pedagoģijas metodikas uzsākšanai 1. līdz 3. klašu posmam. Pagājušajā gadā pēc jaunās mācību metodes darbu sākušas pirmskolas grupas. Laika gaitā plānots to ieviest arī 4. līdz 6. klašu posmam. Tā kā šobrīd mēs vairs neesam no 1. līdz 9. klasē, bet ar septembri kļūstam par sākumskolu, līdz ar to tas skolēnu skaits ir salīdzinoši mazāks, un tad mums ir diezgan daudz telpu, kur mēs varam izvietoties. Mums nav problēma ar to, ka mums būtu kaut kā savādāk jāveido tās plūsmas. Jā, nu ir mazliet satraukta par to, kā būs, protams, jaunā metode. Un, protams, kad arī bērni nav redzēti tik sen no marta, ja, un visi, man liekas, tādi satraukti, priecīgi grib tikties. Lai ievērotu nepieciešamās prasības, Kuldīgas centra vidusskola mācību procesu sadalījuši stāvos mācībās. Katrā stāvā mācīsies vidēji 160 skolēni norādītajās klasēs. Visos kabinetos iegādāti arī video projektori, tā nodrošinot pilnveidotā mācību satura uzsākšanu 1., 4., 7. un 10. klasē. Mums vairs nav kabineta sistēma, skolotāji dosies pie skolēniem. Lai varētu nodrošināt un īstenot šādu sistēmu, esam pielāgojuši kabinetam pasākumu zāli, skolas biblioteku. Protams, esam domājuši par distancēšanos, tad mums ir divas ieejas, ko mēs esam norādījuši. Skolā mēs ieejam pa divām durvīm un izejam no skolas tikai pa vienām durvīm. Visas novada izglītības iestādes ir gatavas darbām.
Es noteikti gribu teikt paldies visiem iestāžu kolektīviem, tātad iestāžu vadītāju vadībā gan pedagogi, gan tehniskie darbinieki ļoti rūpīgi strādājuši, gatavojot izglītības iestādes jaunajām mācību gadām, kā jau tas mēdz būt gadu. Kuldīgas novada pašvaldībā atrodas 17 izglītības iestādes, un šādi semināri pirms jaunās mācību sezonas uzsākšanas tiek organizēti katru gadu. Anna Kožerenoka, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.